Re, viss ēters ir te! Līdz trešdien plānotajai Rīgas mēra Oļega Burova gāšanai iespējams tomēr būs jāgaida vēl vairākas nedēļas. Pēdējā brīdī savu parakstu par Burova atstādināšanu atsaucis viens no saskaņas Rīgas domas deputātiem Jānis Ločmelis. Frakcijas biedri gan vēl cer, ka Ločmelis lēmumu mainīs, bet pagaidām nav skaidrs, vai juridiski tas maz ir iespējams. Un stāstā Neta Bērtule. Tieši saskaņas frakcijas sacelšanās pret Rīgas mēru Oļegu Burovu no ilgadējā koalīcijas partnera gods kalpot Rīgai bija iemesls, kādēļ amatu pagājušajā nedēļā zaudējā bija vicemēri Anna Vladova no saskaņas un Druvis Klēns no deputātu bloka Rīgai. Saskaņa gan bija plānojusi, ka Burovs savā krēslā uzkavēsies vien nedēļu ilgāk. Ārkārtas sēde par viņu gāšanu bija iecerēta šo trešdien. Tomēr tagad izskatās, ka tā nenotiks, jo viens no saskaņas frakcijas deputātiem Jānis Ločmelis atsaucis savu parakstu par Burova gāšanu. Uz Latvijas televīzijas zvaniem Ločmelis neatbildēja un arī frakcijas biedriem savas rīcības iemeslus pagaidām neesot skaidrojis. Šodien es runāju ar Ločmelis kungu un neko nevaru saprast. Ko viņš man teica tā, ka viņš rītdienā atbrauc pie mums un mēs parunāsim. Tad jums izdevās sazināties ar viņu? Jā, viņš man teica, ka viņš slikti sev jūtos un viss. Un neko neskaidroja? Nē, un neko neskaidroja. Bet jūs pieļaujat, ka viņi varētu arī izslēgt no saskaņas frakcijas? Nezinu. Krietni skarbāk frakcijas biedra rīcība vērtē Rīgas domas deputāts Sandrs Bergmanis. Tā ir nu, milzīga nodevība, es uzskatu. Ja, protams, ka cilvēks nav kļūdījies. Kļūdījies? Jā, nu varētu taču būt viņam cienījams vecums 83 gadi. Nu jā, bet tas jau tā atsaušana, tas jau nav tik vienkārši. Nē, nu skaidrs, protams, jā, tur ir jāuzraksta viens iesniegums. Nu jā, vienkārši nav, jā, un jāparakstās par to. Viss varbūt viņam kāds palūdza parakstīties, nepaskaidroja, kas tur rakstīts ir. Un jāpiebilst, ka Jānis Ločmelis paralēli darbam Rīgas domē vēl ir arī uzņēmuma Rīgas siltums padomes loceklis. Par to uzņēmumu padomu arī visādas baumas izskan, bet nu, mums jāuzprasa viņam. Vai tādas baumas ir tādas, kad viņš šādi cer saglabāt vietu šajā padomē? Varbūt, jā. Burova gāšanai nepieciešamos 20 parakstus saskaņa gatava vākt no jauna, tomēr vēl cer, ka Ločmelis varētu pārdomāt. Pagaidām neviens arī, es domāju, nevar to komentēt. Ir tāda iespēja vai nav? Man liekas, ka jā, ka ir tāda iespēja. Jebkurā gadījumā, ja Ločmeļa atsaukt to parakstu atpakaļ, pievienot vairs nevarēs, vai arī viņš pats rīt frakcijas biedriem pavēstīs, ka to nemaz negrasās darīt, no jauna būs nevien jāvāc 20 paraksti Burova gāšanai, bet arī jāgaida likumā noteiktās divas nedēļas, kuru laikā domas sēde par šo jautājumu jāsasauc. Tikmēr pats Burovs cer, ka vēl šis Rīgas domas sasaukums varētu vienoties kopīgā darbā pie galvaspilsētas budžeta. Aneta Bērdola, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.